Nezinu, droši vien, ka to savā dzīvē uzskatu par tādu savu veidu misiju palīdzēt tiem cilvēkiem, kam arī ir redzes traucējumi tieši tāpat kā man. Droši vien, kad ja runāts par bērnību un par izaicinājumiem kaut kādiem pagalmā vai nu, tur skolā, bērndārzā, tad ir drīzāk, kad es biju nedaudz savādāks bērns nekā citi, tikai tāpēc, ka pieņemsim, man bieži vien pieminēja to, kad es šķīlēju, vai nu, pieņemsim, es kaut ko labāk nevaru saskatīt, bet katrā gadījumā, nu, Tas bija tas, ar ko jādzīvo, un droši vien, ka es iemācījos dzīvot arī tagad. Tā bija tāda dzīves skola. Tieši tad, kad bija dzemdības, nu, tad es piedzimu nedaudz savādāk nekā citi bērni. Un attiecīgi tās dzemdību traumas rezultātā bija slikta redze. Pilnīgi noteikti viņi atstāja kaut kādu emocionālo iespaidu, bet tas ir droši vien uz to brīdi, kad tas jautājums ir jūtīgs. Bet ne vairāk kā varbūt pārdzīvojums uz to brīdi, bet es domāju, ka visas dzīves garumā droši vien, ka kaut kādu emocionālo iespēju, nezinu, diez vai. Es droši vien, ka iemācos pieņemt vai saprast tā jautājuma būtību, vai kaut kāda, nu, teiksim tā, nu, dažādīguma izpausmi vai kādā jomā tiek... Šis jautājums vai pārmetums vai kaut kāda nesapratne tiek izteikta. Pat ar tādu sliktāku redzi vienmēr pagalmā bija tāds aktīvais bērns. Vienmēr kaut kur nobrāzies, sasities, skraidīju apkārt, bet skolas laikā visdrīzāk, ka ja ņemt kaut kādus sporta veidus, tad skolā noteikti tā bija peldēšana, tās bija kaut kādas dejas tur sākuma klasēs, pēc tam vieglatlētika, nedaudz šahs, nu un pēc tam arī džudo. Nu, un džudo palika arī tā kā līdz šim brīdim. Sportā bija dažādi mirkļi, nu bija tādi mirkļi, kur tu tā kā jūti, ka tā redzeģi ļoti svarīga. Tajā pašā laikā kaut kurā brīdī tu saproti īstenībā, ka tas ir vienīgais iekļaušanās process, kurš ir iespējamais. Tu nevari vienkārši izolēt kaut kur, kaut kādā vidē palikt. Tas ir pilnīgi normāli, ka tu konkurē ar pārējiem visiem. Tieši pie džudo apstājos tieši tādā ziņā, kad sāku nodarboties. Sākumā nodarbojos vispār tikai tāpēc, kad No grupas, no klases gāja kādi draugi, paziņas. Pēc tam pamazām nepārtraucot tos treniņus, kāds no viņiem pazuda pa laikam, kāds jau pēc tam netrenējās, bet es turpināju. Un tad nāca kaut kādas starptautiskās sacensības, kaut kādas pirmie zaudējumi, pirmie panākumi, kaut kādas punktu krāšanas sistēmas ir nu, individuālos sporta veidos, un tas jau nedaudz aizrāva. Pēc tam, tad, kad bija skolas beigas, un es īsti nesapratu, ko tad izvēlēties, ko tālāk darīt, pie kam jārēķinās ar to, ka ir sliktāka redze un kaut kur ir jāstājās tālāk, tajā laikā bija jau sasniegumi, man liekas, piektā vieta Eiropā un pasaulē septītā. Un tad sapratu, ka varētu mēģināt iestāties sporta akadēmijā un mēģināt studēt sporta pedagoģiju un vienlaicīgi arī treneri džudo. Un to arī darīju. Sporta pašā akadēmijā. Nu, bija dažādas situācijas, kur varbūt mācību procesa laikā ir kaut kādi apgrūtinājumi, dēļ tā, ka tā vide varbūt nav visur tik pielāgota, kā gribētos. Bet man liekas, ka tas tieši padara to cilvēku spēcīgāku tajā brīdī, kad tev vajag konkurēt arī darba tirgu. Tas, kad mani pierunāja gan treneri,
gan paziņas, kas tajā laikā arī stājās tur un kopā aizgāja. Studēt tieši sporta akadēmijā. Pēc tam noturēja sportā tas, ka bija iespēja tur bija iespēja mēģināt tikt līdz paralimpiskajām spēlēm. Un attiecīgi tur vajadzēja nedaudz vairāk iespringt, nedaudz sarežģītāks tas treniņa process un smagāks, bet man viņš patika. Tātad treniņu intensitāte bija lielāka un treniņu nometnes vairāk. Kur ar laiku, protams, tu saproti, ka sākot strādāt, tev nav tik daudz laika, lai tu veltītu tik daudz laika tieši sportam vai kaut kādiem lieliem panākumiem. Un droši vien tajā brīdī arī tā intensitāte pazuda, bet līdz tām paralimpiskajām spēlēm tās motivācijas daudz pietika. Pēc tam es biju mēģinājis uz nākamajām jau startēt, bet tad man bija jau ģimene izveidojusies un jau bija ļoti, ļoti daudz darba pašam. Es strādāju vairākās darba vietās un attiecīgi tie rezultāti kritās. Džudo paralimpiskais sports vispār nenesīs peļņu, ja tā ņemt. Nu, to arī jāsaprot, ka viņš ir tādā nu, amatieru līmenis. Nu, varētu pielīdzināt amatieru sportam. Tāpēc, ka par to īsti nemaksā. Ja tev, ja tu tiec šajā paralimpiskajā izlasē, tad ir kaut kādi ienākumi, bet tie nav lieli, tie nav pietiekoši. Un tāpēc ir jādomā noteikti par to, ka jāiekļaujās šajā darba tirgu, kas ir nu, mums apkārt un papildus ienākumu nesējis. Tas ar laiku ieiet tā kā dzīvesveids, kad tu atnāc no darba un domā, nu, tā kā jāsavāc somu un jāiet uz zāli trenēties. Nu, tas, to nevar laikam tā izskaidrot. Nu, kad, es, ja tā ņemt, tad droši vien mazāk laika paliek, pieņemsim, televizoram un kaut kādām citām lietām. Nu, droši vien, ka tā, ja to sporta un aktivitāti uzskatīt par tādu... Nu, ja viņa patīk, šī sporta aktivitāte, tad jau tu labprāt uz turien ej. Tā ir sava veida atpūta. Es pat teiktu īstenībā, ka treniņu process ir daudz aizraujošāks priekš manīm nekā pats sacensību process. Un tāpat laikā es arī vēl joprojām trenēju arī bērnus ar redzes traucējumiem Rīgas Strazdumuižas vidusskolā, tieši džudo. Un tāpēc tas džudo paliek arī vēl joprojām manā dzīvē. Mēs nekad nevaram uzminēt potenciāli, kas būs tas labākais. Manā skatījumā džudo vispār kā sporta veids, kā attīstošais sporta veids, viņš ir pietiekoši labs, lai cilvēku sagatavotu vai bērnu sagatavotu gan sacensībām, gan varbūt labāku cilvēku dzīvē, gan arī sagatavotu iespējams kādam citam sporta veidam, kas viņam ar laiku varētu iepatikties. Priekš manis džudo aizraušanās, kaut kāda vajadzība pēc paša procesa cīņas, azarts kaut kuros brīžos, nu un arī atslēgšanās veids vai tāds nu, teiksim tā, meditācijas veids īstenībā, kur tu vari atslēgties no visa pārējā, un tev ir tikai viens sporta veids vai aktivitāte, kas patīk. Latvijas neredzīgo biedrības centrālās valdes priekšsēdētājs esmu jā otro gadu. Tāpat arī iepriekš esmu bijis Latvijas neredzīgo sporta savienības prezidents no 2010. līdz 2014. gadam. Tas ir tas, kas attiecās uz darbu nevalstiskajās organizācijās. Nezinu, droši vien, ka to savā dzīvē uzskatu par tādu savu veidu misiju palīdzēt tiem cilvēkiem, kam arī ir redzes traucējumi tieši tāpat kā man. Drīzāk man liekas, ka tas ir tāds kārtējais izaicinājums, nu, ko ik pa brīdim katrs cilvēks sev uzstāda savā dzīvē, kaut ko pamainīt,
darbības sfērās, kaut, jo visu dzīvi esmu arī, arī strādājis nu, tā kā šiem cilvēkiem, kam ir redzes traucējumi. Bet šajā gadījumā, jā, es gribēju pamēģināt arī šo veidu. Nezinu, kā esam, droši vien, ka to varēs spriest pēc 5 gadiem, kā man ir gājis, un saprast, vai es esmu pareizi rīkojies vai nepareizi rīkojies, bet tas, ka es vienmēr cenšos to darīt, es, man likās, ka tas ir pareizi. Ja mēs runājam par kopējo izpratni cilvēku, ko, mēs, ko, ko parasti neredzīgais cilvēks sapra, gaida no, kop, no sabiedrības, no sabiedrība attiecīgi tieši otrādāk ir bailīga pret jebkuriem cilvēkiem, kuriem ir dažādi funkcionālie traucējumi, tai skaitā arī redze. Tā, tāpēc, kad tās stigmas vai tādas stereotipi, viņi ir palikuši nu, iepriekšējie kaut kur, kad cilvēks nevar pieņemt kaut kādas lietas savā dzīvē. Iespējams, cevišķi tajos brīžos, kad cilvēkiem zūd redzes dzīves laikā, un pieņemt to ir ārkārtīgi grūti. Kāpēc? Tāpēc, kad ļoti lielu daļu informācijas mēs iegūstam tieši vizuāli. Ja mēs zaudējam redzi, attiecīgi mēs netiekam pie šīs informācijas ikdienas, kas mums ir vajadzīga. Attiecīgi redzes zudums ir ļoti, ļoti smags. Un tāpēc ļoti, ļoti bieži šie cilvēki zaudē kaut kādu dzīves prieku, neredz mērķi, nesaprot, uz kurā virzienā iet. Attiecīgi nesaprot, kas ir viņiem dzīves jēga, kā tālāk dzīvot. Un tad ļoti svarīgi ir nu, šajos gadījumos pieņemt kaut kādus lēmumus, kas saistītas ar jebkurām aktivitātēm, lai nebūtu mājās. Jo, ja mēs paliekam mājās, tas nozīmē, ka visdrīzāk, kad tā ir dziļa depresija un visdrīzāk, kad ar laiku arī būs grūti izkustēties. Tad, kas priekš tā būtu vajadzīgs? Nu, būtu vajadzīgs atrast veidu, kā pielāgoties jaunajiem apstākļiem. Tad būt nu, pietiekoši fleksablam. Ir daudzas lietas, ko mēs savā dzīvē nezinām, kā darīt savādāk, bet viņas ir iespējams darīt. Nu, pieņemsim pārvietoties pa ielu. Ja cilvēks visu laiku redzēja un vairs neredz, tad viņam ir jāsaprot, ka viņam būs jāorientējās pēc kaut kādiem citiem orientēriem, nevis pēc vizuāliem. Tāpat laikā priekš tā ir vajadzīgas kaut kādas iemaņas. Nu, šeit prasās ļoti pēc sociālās rehabilitācijas, kur nu, viņam pareizi apmācītu, kā lietot, pieņemsim, kaut kādus palīgrīkus, ar kuru palīdzību šis cilvēks varētu pilnvērtīgi vai neatkarīgi dzīvot tālāk, jo atkarīgi dzīvot visdrīzāk, ka būtu ļoti, nu, katram cilvēkam ir ļoti grūti un neērti. Ļoti grūti ir kādam visu laiku kaut ko lūgt, ja, un bieži vien tāpēc atmet ar roku un nedara neko. Nu, un šeit arī tā sapratne arī sabiedrības, kad nu, sabiedrība ļoti bieži saka, nu cilvēks neredz, nu, tātad viņam, nu, viņš vairs neko arī nevar. Ja, nu, tā kā, jo grūti ir iedomāties, ko tad viņš varētu darīt tālāk. Kaut gan, nu, pasaulē ļoti daudzās profesijās ir neredzīgi cilvēki, ļoti daudz, sākot no juristiem, vēsturniekiem, tulkiem, radio dīdžejiem, masieriem. Masieri vispār ir, tur, man liekas, Āzijā atzītākā profesija, kas ir priekš neredzīgiem. Nu, mūziķi ļoti bieži vien neredzīgi bērnu vecāki uzskata, ka nu, mans bērns noteikti, ja viņš neredz, tad viņam noteikti ir izteiktā, ka šī te dzirdes uztvere, un viņš noteikti būs labs mūziķis un šo ceļu iet un izvēlās kā vienīgo ceļu. Iespējams, ka viņam tas nepatīk, vai viņš izvēlās kādu citu veidu, un vienmēr jābūt ir kaut kādām alternatīvām. Savā darbā nekad neesmu saskāries ar kaut kādiem aizspriedumiem. Manā skatījumā, ja cilvēks ir pietiekoši komunikables un var pateikt nu, tā kā saviem darba kolēģiem vai kādam citam cilvēkam, ar ko viņš strādā, kad
šeit šitas ir veicamais uzdevums, kuru es varu izpildīt, bet šitam uzdevumam man vajadzīgs ir kaut kādi konkrēti nosacījumi papildus. Nezinu, mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur, manuprāt, tomēr viens otram palīdz. Droši vien, kad labākais būtu, kad mana dzīve nu, būtu kaut kāda jēgpilna būtu galā, kad paskatoties atpakaļ, nu, tā kā, pateiktu, kad viņa bija laba, un viņā, noteikti nebija nekas, kas darīts aiz ļauna.